Tā, nu, labu vakaru visiem. Nu, skats no augšas. Esu namiņa korē. Paskaties, kādas smukas pļavas visapkārt. Lūk. Esu pašā korē un filmēju. Šitā izskatās apakšā. Lūk, nezinu, cik es esmu, kādi 5 metri, 5-6 metri no zemes diezgan augstu. Lūk, šitā mums viss izskatās apakšā. Lūk, šitā ir šīs procesiņš. Lieku korei augšā pēdējo brusi. Šitā te ir savienojuma vieta un lieku pēdējo brusīti. Nu, lūk, tā kā iet mums diezgan ātri uz priekšu.